Īsākumā sāksim ar tādu nedaudz teorētiskāku skatījumu. Jāsaka, godīgi, ka šī tēma nav vienkārša. Un tad tā pakāpeniski pabīdīsimies uz praktiskākām lietām, kā jūs ikdienas dzīvē varētu skolas laikā bērniem, jauniešiem, nu tā kā palīdzēt šo kritisko veselību pratību stiprināt un dažādām pedagoģiskām idejām vai mācību idejām, kā to varētu tā kā veicināt. Es no savas puses dalīšos ar prezentāciju, Edgars, man kas palīdzēs, ja man te kaut kas aizies šķīdi vai šķērsām, jūs tam man sakiet, ja kaut ko neredz vai kā tam līdzīgi. Pagaidām viss ir labi, jūs dalāties ar ekrānu un tūlīt jau droši arī to full screen neslēgsiet. Jā, tagad viss ir. Tas jau tā kā, bet nu mazums kaut kas. Nu, lūk, man ir sagatavota prezentācija, un es izvēlējos diezgan klasisku tādu formātu, respektīvi sākumā pastāstīt par to, kas tad ir veselība pratība mazāk, jā, jo par to jau daudz ir runāts, un tad parādīt to sinerģiju starp veselību pratību un kritisko domāšanu, un arī dot dažādas idejas, kas vairāk būs tā kā praktiskajā daļā vai ievadam praktiskajā daļā, kur un kā šobrīd mūsdienās skolotājiem kāda padoma tiek dota par pedagoģiskajām metodēm, iespējām, mācību metodēm šo kritisko veselību pratību un kritisko domāšanu sajūgt kopā. Jā, es esmu Ines Tārs, esmu pārstāvu Rīgas Tradiņu universitātes sabiedrības veselības un epidemioloģijas katedru, un veselība pratība tā ir tāda mana pētnieciskā tēma, kaut kā man dzīve ir viņa savieta kopā un kaut kā tīr labi. Tā kā ievedīt šos nedaudz arī šajā stāstā par jauniešiem, par veselību pratību un par to nepieciešamību. Es neliku šeit klasisko slaidu par COVID-19 un veselību pratību. Tur nav šaubu, ka COVID-19 mums ir tā satricinājis veselību pratību jauniešiem, pieaugušajiem, nepārtraukti mēs dzīvojam. Informācijas laikmetā viltus ziņas, patiesas ziņas, nepatiesas ziņas, kas mainās. Un COVID-19 un veselību pratību, tas ir jauns izaicinājums. Bet mazliet atteļot no COVID-19. Nu, lūk, un tas iesākumā, ko es gribēju padalīties, tas gan būs tikai tāds viens ievads laids, es jūs nenogurdināšu ar garu vēsturi par veselību pratību, tas ir Dievs, bet tā doma ir tāda, ka, ja kādreiz nāks dzirdēt, man joprojām ir pa brīdī nāks dzirdēt, ka tas saka, tā veselība pratība ir kaut kas ļoti jauns. Tā veselība pratība ir kaut kas, kas ir tikko radies, 21. Gadsimta izdomājums, kas ir radies pratības modas kontekstā, mums ir visāds pratības, tur veselība pratība, tur emocija pratība un tā. Tad īstenībā jūs varat nostopēt to cilvēku un teikt, ka tā īsti nav. Ja tāds pavisam īsts vēsturiskais ievadkurs, tad pirmo reizi drukātā formāta Health Literacy ja veselība pratība ir uzrakstīta, nenodefinēta, bet uzrakstīta. 74. Gadā ir tāda lieliska Spatu Simānsa veidot publikācija. Man ir, ja kādam vajag, varu viņu oriģinālā sagādāt. Health Education is Social Policy, kurā viņš raksta par veselības izglītības nepieciešamību visiem cilvēkiem, tostarp arī, protams, jauniešiem un bērniem. Un pašās publikācijas beigās, pati publikācija ir par veselības izglītību. Bet, lūk, es nofotogrāfēju un ieliku šeit šo skatu, kā izskatās pirmoreiz vēsturē minētais jēdziens Health Literacy. Tā ir 74. Gads, publikācija 9. Labs pūsa. Un, lai citas nebūtu jancīgi, šo sāgu viņš tieši aizsāka kontekstā ar skolu un bērniem un jauniešiem. Un viņš saka, ka mums skolā ir jāmāca tikai matemātika, vēsture, valodas un citas labas lietas, bet arī kaut kas par veselību, lai bērni veidotu to saucamos veselību pratības minimālos standartus. Vienīgā lieta, viņš veselību pratību šeit nedefinē. Bet nav tā, ka viņa ir radusies tikko kā. Pēc tam gan bija klusums, jāsaka godīgi, pēc tam gan bija klusums, līdz 90. Gadiem bija klusums par veselību pratību, neviens neko daudz nerunāja, 90. Gadu vidū veselība pratība aktualizējās pieaugušo kontekstā, un tad tur notiek liels lietas. Ja runā tieši par jauniešiem un pusaudžiem, tad 2008. Gads ir pirmais tāds pirmās publikācijas, kas parādās, ka jā, bet jauniešiem, pusaudžiem un bērniem arī ir vajadzīga veselība pratība, nu tomēr tur ir tas fons ir mazliet atšķirīgs. Un tāpēc viņiem vajag vēl tik pastiprināt uzmanību, savu uzmanību. Un tas ir tas mērķis, jā, 2008. Gads, kas principā sprākst.
teorētiskās publikācijas par jauniešiem, pusauģiem, viņu veselību pratības jēdzienu. Šobrīd literatūra ir dievīdzi daudz, un nav problēma šo literatūru tā kā iegūt un spēj tik sekot viņam līdzi. Kāpēc vispār būtu jārunā jauniešu pusauģu veselību pratība? Nu, tie gadi pusauģiem, tur 10 plus jauniešiem, tā kā pēc Latvijas likumdošanas 13 plus, bet nu aptuveni. Tad te ir daudzi argumenti. Šodien, pēc cik mums nodarbība mazliet par kaut ko citu, es vienkārši ieliku tos divus akūtos iemeslus, jā, par veselības paradumiem. Nav noslēpums, ka šis ir laiks, kad jūs tikko arī par uzturu runājāt, ka pusauģu periodā daži paradumi veidojās, daži nostiprinās, tos tarp arī uzturu paradumi, fiziskās aktivitātes, higiēnas paradumi. Kaut kas nostiprinās, kaut kas veidojās, jauns, pusaudzes jaunietis kļūst neatkarīgāks, un nevienmēr varbūt prasa mammai tētim vairs savu padomu, viņš pats var pieņemt savus lēmumus neatkarīgākus, tos tiek arī par veselību, un man ļoti patīk šis vārdiņš helsas sajūtība dzīvošana veselības sabiedrībā, bet tas ir Ilonas Kikbošs tāds izteiciens par to, ka mēs dzīvojam tādā sabiedrībā, kurā ļoti daudz apkārt ir informācija par veselību. Un gribi negribi, tev kaut kā ar to informāciju ir jāmēģina sadzīvot, lai tajā telpā neapjuktu pavisam. Nu, jā, pieminētās COVID-19, nu, Ilona Kikbošs to rakstīja vēl krietni pirms COVID-19, tas ir šobrīd tāds, tas eskalējās tas viss. Un otra lieta par pusauģiem un jauniešiem, viņi ir piesaistīti informāciju, komunikāciju, tehnoloģiju, jā, man ir Tinderi, ir Facebooki, ir sociālie mediji, ir ziņas, ziņu kanāli, ir čati, un, protams, ka šī te veselības informācijas pieejamība ir ļoti strauja, viņa ir mainīga, un tas, uz ko mēs gribētu tiekties, ir tāds gudrs veselības informācijas lietotājs, neskatoties, ka viņš jau ir gados jauns, bet ka viņš ir pietiekami gudrs, ka viņš ir aktīvs un kritisks. Nevis vienkārši, ka viņš ir tāds pasīvs patērētājs, un kāpēc tu to darīji, kāpēc tu ņēmi šo informāciju vērā, a man pateica. Un ne es centos viņu pārbaudīt, ne es centos viņu izvērtēt, ne es padomāju, kāds varētu būt autora nodoms rakstot šo informāciju, bet es vienkārši man pateicu. Un lai mēs pabīdītos prom no tā pasīvā informācijas patērētāju, es tādu kritisku foršu domātāju. Nu, tas ir krietie vieni no argumentiem, kāpēc pusauģiem un jauniešiem šo veselību pratību tā ļoti grib aktualizēt. Par pašu veselību pratību definīciju. Slaida augšpusītā, jūs varat veselību pratības definīciju redzēt. Definīcijas ir daudzas. Definīcijas ir daudzas. Pats jēdziens ir pētīts, pārpētīts no visādām pusēm. Ir visādas definīcijas pieejamas. Šī priekš manis, ja man, nu, ir tāda, man viņa patīk vislabāk. Viņa ir pietiekami skaidra, pietiekami konkrēta, ar nepieciešamiem darbības vārdiem, kas pasaka, kas tad man ar šo veselības informāciju būtu tā kā jādara. Viņu jāiegūst, jāmākas uz viņai tikt klāt, viņu jāmēģina saprast, viņu jāmēģina novērtēt, un aiz vārdiņu novērtēt parādīsies kritiskās lietas, runāties par veselības lietā. Arī aprunāties ar citiem cilvēkiem, nu, un tad beigalā mēģināt viņu izmantot. Nu, un tas aiz tā laika sekot, tas mērķis, nu, tas mērķis, tas diezgan varbūt sākumā liekas ezotērisks, bet patiesībā viņš ir ļoti tāds skaists, nu, lai tad, kad es izlasot šo informāciju, pieņemt to lēmumu, kaut ko darīt vai nedarīt, savu veselību, lai es savu šo izvēlu valstu, kvalitatīvā pārdomātā, izvērtētā informācijā, lai tas lēmums man ir pārdomāts, informēts, nu, man ļoti patīk anglodā sound, viņa lieto, nu, tā kā gudrs un pārdomāts lēmums par savu un sabiedrības veselību. Tad, ka man prasa, kas ir īsumā veselība pratība, es saku, tā ir spēja rīkoties ar veselības informāciju. Tas ir tas mans īsais variants, ko es esmu atradus, priekš veselība pratība definīcijas, kā es darbojos, rīkojos ar veselības informāciju. Ko nozīmē tie punkti ar tām strīpiņām kreisajā pusē? Nu, mēs runāsim šodien par kritisko domāšanu un kritisko rakstpratību. Tie ir tikai divi komponenti no lieliem, daudziem veselību pratību veidojušiem komponentiem. Šis jēdziens ir ļoti uzblīdis. Viņā ir daudzas dimensijas, domēnis, sfēras, katrs autors to nosauc par savam. Viņam ir daudz skaitlīgi komponenti, un veicot šo te jēdzienu teorētisku analīzi var noslīgt tajās idejās. Ko mēs izdarīsim šodien? Mēs neslīgsim šajās idejās. Nav vērts piekdienas dienas vidū slīgt veselības pratības dimensijās. Tagad mēs pabīdīsim ārā mērķiecīgi, paņemsim divas lietas, un viņas abas slēpjās zem kognitīvajām lietām.
kritiskā domāšana un reku nāk otra klāt, kritiskā rakstpratība. Un es parādīšu abas viņas, jo uz priekšu runājot par kritisko veselību pratību, ja mēs gribam radīt kritisko veselību mācību bērniem, bērniem varbūt bišķi pagribūs jauniešiem pusauģiem kritisko tādu veselību pratību, abas lietas būs vajadzīgas. Lai arī virsrakstāms ir kritiskā domāšana, bet es nevaru ignorēt kritisko rakstpratību. Tā kā mēs velkam ārā no šīta lielā veselību pratības jēdziena, mēs pavilksim šīs divas lietas ārā, tur paliek vēl vesela gūzma, un par pašu veselību pratības jēdzienu jūs man varētu vēl ilgi, ja jūs ļaut man runāt, es tad līdz vakaram varētu, es būtu tur vienīgi, kas turpinās runāt. Par kritisko domāšanu un kritisko rakstpratību tādos īsos, kodolīgos kontekstos, bet abas divas interpretācijas, gan vienās kvadrātā, gan otrā taisnstūrī, ir mērtiecīgi attiecinātas uz veselību pratību. Abas lietas līdzīgas. Piekrītu pilnīgi un galīgi abas lietas ir līdzīgas un var radīt tādu sajūtu, ko viņas atšķirās. Tā lielā atšķirība. Tur nav liela atšķirība. Tā būtība ir tāda, ka kritiskā domāšana ir plašāka, vispārīgāka. Viņa ir vajadzīga, lai es būtu kritiski rakstpratīga. Tā kā kritiskā rakstpratība balstīsies uz kritisko domāšanu, izmanto šo kritisko domāšanu. Kritiskās veselība pratības kontekstā abas šīs lietas tiek izmantotas. Ja jūs man tā godīgi paprasīsiet, kuru vairāk, tad man pat liekas, ka šobrīd publikācijās tieši kritiskā literatūra, kritisko rakstpratību izmanto vairāk, automātā pieņemot, ka ir vajadzīga kritiskā domāšana, lai mēs būtu kritiski rakstpratīgi un tad aiziet veselību pratību. Šeit nav nekas unikāls par kritisko domāšanu, tā ir caurī prasme, jūs esat trenēti daudz un dikti, šo caurī prasme atpazīt, integrēt mācību procesā un tam līdzīgi. Šeit tā ideja ir ļoti līdzīga. Viens domāju, analizēju, sekoju līdzi, interpretēju veselības informāciju. Otrs pieņemu argumentētus, mērtiecīgus lēmumus, spriedumus, kas ir saistīti par manu veselību un veselības informāciju. Tā kā kritiskā domāšana klasiski tradicionālas izpratne, tā kā viņa arī šobrīd kompetenci izglītības kontekstā tiek saprasta, tāpat kā profesora Zanda Rubena to ir definējusi. Nekas tāds uber atšķirīgs šeit nav. Vienīgais te visu laiku tiek pielikts klāt konteksts veselības informācija, veselības informācija, veselība. Pamēģinies uz to oranžo kvadrātu, oranžā ir man mīļākā krāsa. Kritiskā rakstpratība, critical literacy no angļu valodas, liekas, ka līdzīgi. Te uzreiz es ar jums jau runāšu kā ar pedagogiem, kas ir studējuši pedagogiju. Kritiskā rakstpratība no tādām pedagoģijas teorijām, tas ir tāds viens ļoti spēcīgs teorētiskais virziens izglītībā. Varbūt ir atmiņā Paulo Freire, te pie pēdējā punktiņa pierakstīts Paulo Freire ar visu savu spēcināšanas izglītību, ar cilvēku, ar izglītību kā spēcinošu elementu un tamlīdzīgi. Aizsākās 50. Gadu, vispār jau ātrāk, bet ar Freira 50. Gadiem un tā uz priekšu. Pētniecībā, praktiskajā pedagoģijā, tas šobrīd viss tur notiekās, jā. No vienas puses ir teorētiskais virziens, par to mēs bišķi piemirstam, bet no otras puses tā ir arī spēja mūsinoši, ka varbūt tas critical literacy var apzīmēt vairākas lietas, bet tas tā ir. Tas ir teorētiskais virziens, plus tā ir arī mana spēja, jauniešu spēja. Un tagad, ja salīdzina ar to kritisko domāšanu, liksimies, šausmīgi līdzīgi, tas ir līdzīgi. Lasīt, analizēt, jautāt, prasīt par tekstiem, identificēt tekstos slēptās nozīmes un tam līdzīgi. Paskatamies, kur te ir atšķirība, te parādīsies aktuāls tas vārdiņš teksti. Es tūt nākamajā slaidā došu skaidrojumu, kas slēpjās aiz tekstiem. Rakstpratība, tā ir mūsu spēja tikt galā ar valodu, ar tekstiem, mutvārdu vai rakstveidu, tas ir savādāk, bet šeit parādās teksti. Un ļoti lielā mērā tas perfekti sakrīt ar veselību pratību. Veselība pratība ir mana spēja tikt galā ar dažādiem veselības tekstiem. Skatāmies tālāk, ko prasa kritiskā rakstpratība. Viņa visu laiku balstās kritiskajā domāšanā. Mēs nevaram runāt par kritisko rakstpratību, ja ne cilvēkam nav kritiskā domāšana. Viņa to mērķiecīgi izmanto.
Tas, uz ko akcentu liek kritiskā doma, kritiskā rakstprātība, ir aktīvas attiecības ar tekstiem. Ir iekliņās piemēri, ko var jauniešiem aicināt, prasīt, un tā kā lūgt, kas slēpjas aiz teksta, kāds ir autora mērķis, kā liekas, kas pamato šo te konkrēto ziņu. Un vēl paskatoties dziļāk, tad šis te teoretiskais skatījums ir tāds, ka nu, teksts jau īsti nekad nav neitrāli, kaut kas viņus ietekmē, nu, kaut kas politiskās, ideoloģiskās nostājas, nu, kaut kas viņus varētu ietekmēt, un ja mēs šos tekstus izmantojam mērķtiecīgi, mēs varam mainīt apkārtējo pasauli, bet tas gan ir no Paulo Freires pedagoģiskajiem uzskatiem. Šeit apakšā ir piemēri, nu, un te mēs varam skatīties un redzēt, kā iedarbinās kritiskā domāšana, kritiskā rakstprātība veselīgi pratībā balstoties uz kritisko domāšanu. Kas slēpjas aiz Instagram vēstījumiem? Un mēs mēģinām analizēt, mēs mēģinām skatīties, kas ir aiz tiem vēstījumiem. Tad, kad mēnesi apakaļ LTV1, mēs varējām skatīties sižetu par to, ka Igauņiem viss ir vaļā, Latvijā viss ir ciet. Man rada meitene, nu, viņai gan jau ir 20 gadi, tā kā nu, viņi varbūt ārā no šīs klasiskās populācijas, ar ko jums sanāk strādāt. Noskatoties šo sižetu, viņi man prasa, jums saka, kāds būs šis sižeta mērķis? Parādīt, ka Igaunijā viss ir vaļā, bet mums ir viss ciet. No kāds bet tavs ir mērķis? Un es tiešām prasīju, tu zini, Katrīna, es arī redzēju, bet es nezinu. Un iedziļā. Kritiskā rakstprātība saka, domājam kritiski par to, ko mums piedāvā. Veidojam aktīvas attiecības, dinamiskas attiecības ar to, ko mums piedāvā. Vēl viens labs piemērs ir, jums tikko bija par uzturu, viens variants, ka mēs varam pateikt, ka fast food, tas nav īsti labi, tur nav tās kalorijas, kas mums vajadzīgas, tās uzturvielas. Ja, bet tā otrs variants, kāpēc fast food ir tik populārs, vai ko reklamē fast food, skatoties uz šīm te reklāmām, kādu imidžu viņas reklamē, mēģinam tikt klāt tā informācija, ko viņas tā kā šīs te reklāmas mēģina parādīt. Un tā ir kritiskā rakstprātība, kas tūlīt saies kopā ar kritisko veselību pratību. Pirms tam vienīgā atkāpe, kad var radīt mūsumu šis te vārds tekstu, Nu, man personīgi teksti uzreiz asociējas ar rakstveida tekstiem, bioloģijas vai kāda cita grāmatās vai publikācijas, kuras es tagad sēžu un lasu. Šobrīd tas tekstu izpratni, protams, ka ļoti dažāda. Un te ir visi teksti par veselību. Un veselība pratība ir tieši tāda pati. Viņi paņēma šo multimodālo tekstu ideju. Viņi pasaka, ka gribi, negribi, mēs, jaunieši, viņi šobrīd patērē vai izmanto ļoti atšķirīgus tekstus. Teksts var būt dziesma, teksts var būt pasaka, teksts var būt teika, teksts var būt YouTube klips. To visu liek zem tekstiem apakšā. Teksts nav vairs klasiskais rakstveida teksts, kas iesiets grāmatā un tad ir piedots. Tā kā arī kā skolotājiem, kas strādā ar bērniem un arī jauniešiem un arī no augstskolas puses, protams, ka jāveicina atpazīstamība, cik dažādos veidos tu vispār vari sameklēt informāciju, cik dažādus tekstus, multimodālus tu vari parādīt. Un te ir arī piemērs par to, te ir dažādi piemēri, jūs varat paši paskatīties, tur ir gan infografika, gan YouTube klips, gan spēle, gan selfijas taisītas, gan bioloģijas grāmata, ļoti daudz teksti, kurus mēs ikdienā izmantojam, pulsometrs vai kas mums tagad ir, oksometrs, kas mums tagad tiek trenēts lietot gadījumā, ja ir nepieciešams, diemžēl, Covid gadījumā, un mēs iegūstam jaunu informāciju, kā tos cipars interpretēt. Tā kā varam vaļā šos tekstu dažādību, un nu, te var samulsināt, varbūt, kas ir telpiskais teksts, ka tur ir tā dīvānība, sēž tāds kaut kas, un lūk, diezgan daudz šobrīd arī veselībā mēs tiek izmantot tie tādi dizainiski elementi, kas ir tādi telpiskas instalācijas vai kā tā, ka tur jāmēģina arī tā kā atpazīt kaut kas. Un te ir arī tas ķermenis, jā, ko mēs atpazīstam, kur tā aptaukošanās ir, jā. Tā kā teksti var būt ļoti dažādi, un tas noderēs priekš praktiskās nodarbības. Multilinguāls teksts, nu, angļu valoda ļoti nāk iekšā vācu valoda, ko jaunieši var izmantot, un visas iespējamās šo tekstu kombinācijas. Un tepat varbūt viens uzdevums, ka skolēni paņem vienu tēmu un atrod visdažādākos multimodālos tekstus par vienu tēmu, un tur visticamāk izrādīsies, ka tur ir visas iespējamās šo tekstu kombinācijas, kādas dažādos veidos ir iespējams. Tā kā tā ir tāda svarīga nianse, kur mēs būsim šodien, mēs būsim pie trešā līmeņa.
Un, ja jūs dzirdat pirms veselību pratības, tad, kad tiek runāts par veselību pratību un kaut kas ar kritiskumu saistīts, tad Dons Makbīns noteikti sāk smaidīt. Nu, šis man ir viens ļoti populārs cilvēks un autors, pats viņš pārstāv Austrāliju. Un 2000. Gadā, tā publikācija ir apakšā, 2000. Gadā, nu, ņēma un uzspridzināja visu veselību pratības sveitniecisko telpu un praktisku arī. Pirmkārt, definīciju deva, es neuzbāzīšos jums ar viņu definīciju, jo viņa ir līdzīga, bet viss trakākais, nu, tas pozitīvi trakākais, ko viņš izdarīja, viņš teica, jā, bet mēs nevaram runāt par vienu veselību pratību, kā stāv tā globāli, tagad, nu, tā, mums viņa ir jāmēģina kaut kā dalīt līmeņus. Un viņš piedāvā šādu dalījumu, sākot ar vienkāršāko līdz sarežģītākam. Un ļoti, ļoti populārs šobrīd veselības pratības teorijās tas ir, un tajā gan arī praktiskajai, gan teorētiskajai laukā. Un ja man uzdevums šodien ir runāt, un jums ir uzdevums strādāt ar kritisko domāšanu jauniešiem veselību pratībā, tad gribat, negribat, mēs esam iemesti kritiskajā veselību pratībā. Un nākamajā slaidā es nedaudz atšifrēšu katru no viņiem, pa mazlietiņās. Funkcionālā būs tas nu, vienkāršākais līmenis, bez kura mēs nevaram uz augšu tikt, tur būs uz vienkāršākās lietas. Tad būs kaut kas mazliet dinamiskāks, komunikatīvā, interaktīvā. Un, piemēram, ja man būtu uzdevums šodien runāt par to, kā bērni veido sarunas par veselību vai kā runājās par veselību, ko runāt par veselību, tad attiecīgi mēs būtu šajā līmenī, bet mums ir kritiskā domāšana. Un tad mēs esam šajā sarkanajā iekrāsotajā līmenī un Dons un tad pateiktu, nu jā, tikai atcerieties, ka tas ir sarežģītākais veselība pratības līmenis. Tā viņš arī saka, nu, high level, nu tā kā jā. Bet tas nekas, tas viss mums ir vajadzīgs, un mēs priekš tam tā kā arī strādājam. Tas ir Austrāls. Šeit ir tas pats tikai atšifrējumā, un joprojām un atkal un aizvien mēs esam un paliksim šajā trešajā līmenī. Un arī skatoties no skolas viedokļa, protams, ka tā bāze ir funkcionālā veselība pratība, un ja mums māca tās pamatlietas par veselību, ja mums tās tāds, nu, tiešām vienkāršas lietas, gan jauniešiem, gan mums arī kā pieaugušajiem, ja tos piemērus var palasīt, nu, tās ir tāds elementārs lietas, lai mēs tiktu galā ar ikdienas pamatlietām, kas var skart mūsu veselību. Nu, pieņemsim termometrā pateikt, vai cik kāda ir man temperatūra adekvāta, normāla vai nenormāla, tas nozīmē, ka man ir nu, jāsaprot pamatlietas, jāorientējas pamat lietās, lai es to varētu zināt. Bez šitām lietām mēs uz augšu nu nekādīgi. Tā kā tā informācijas sniegšana, zināšana, pilnveidošana, pamatlietas, viss paliek funkcionālā veselības pratībā, kas ir ļoti, ļoti laba lieta, visu cieņu tam līdz. Bet mūsu uzdevums šodien bija tikai augšā. Komunikatīvā, vairāk interaktīvā, tur jau pēc vārdiem var pateikt, ka tas būs vairāk par informācijas komunicēšanu. Un šeit būs, pieņemsim, jautājums, kur vai bērns zina, kur viņam zvanīt un vai viņš ir gatavs zvanīt. Pieņemsim, kaut kādās dažādās situācijās, vai viņš pārzina, kā lietot dažādas komunikatīvos līdzekļus, kā piezvanīt, piemēram, nezinu, bērna aizsardzības centram un tam līdzīgi. Nu, tur ir, tad ir cits, tad tas ir pilnīgi cits stāsts. Tas ir par veselības informācijas komunicēšanu, ko mēs šobrīd palaišam cauri, jo mēs esam trešā līmenī. Nu, gods godam, tas tiek teikt, tiešām tas ir viss sarežģītākais veselības pratības līmenis. Un bez tām iepriekšējām mēs nesasniegsim, mums vajag zināšanas, mums vajag prasmes, lai šo kritisko veselību pratību dabūtu. Šeit jau ir atšifrējums, bet tūlīt uz priekšu būs vēl lielāks atšifrējums kritiskai veselību pratībai. Un dažas lietas varbūt man joprojām pašai personīgi liekas smulsinošas, jo viņš ļoti, ko dara šis te jēdziens, viņš fantastiski ver vaļā, tradicionālo veselību pratības jēdzienu. Ja mēs izprūstu tajā funkcionālajā, tas būtu mēs zināt elementārs lietas, ka to darīt ir slikti, to darīt ir labi. Es māku tur, nezinu, interaktīvā, es tur māku pierakstīties pie ārsta un tam līdzīgi. Stop. Bet kritiskā jau ir tas, ka es esmu kritisks domātājs par veselības informāciju, uz kura fona, tad es pieņemu pārdomātus, informētus lēmumus un par viņiem atbildu. Bet Dons Makbīns nenoliedz, ka tas ir bišķiņ izaicinošs līmenis. Par vecumu, kad?
Es pārskatīju visādas publikācijas un ir dažādas idejas. Nu, principā caurmērā, skatoties jauniešu vecumu un kritisko veselību pratību, tad caurmērā te ir nu, 13 gadu uz augšu. Ir dažas publikācijas, kur ir 5. Klase, arī 7. Klase, bet tad viņi godīgi saka, ka nu, īsti kritisko veselību pratību vēl tā kā bērni nepacēla šajās te nodarbībās, jo nu, varbūt zināšana nav pietiekami, varbūt tomēr šo te kognitīvās prasmes vēl attīstās, un tad tie 12-13 gadi varētu būt, bet ir arī doma, ka pamatus jau var likt ātrāk līdzīgi kā kritiskai domāšanai vispārīgi. Un kas notiek tālāk? Nu, domas no bīnas 2000. Gadā šito tā veiksmīgu uzspridzinu, Un ļoti liels akcents sākumā, protams, ir uz funkcionālo veselību pratību un ir aptiešanās, ka tik daudz, kas ir jāstāsta cilvēkiem, jārāda, lai viņi tiktu galā ar pamata veselības lietām. Tad viņš paiet laiciņš un tad ķerās arī iziet caur tiem visiem līmeņiem un tad tiek līdz kritiskai veselību pratībai. Un 11. 12. Gads ir tāds fundamentāls divas publikācijas, kas top, kas mēģina jau iet dziļāk, ne tikai nosaukt, tā kā Dons man bija, viņš nosauc, kas ir kristiskā veselība pratība, un relatīvi īsi to apraksta. Šajās publikācijās viņi no riktīgi iedod tādu degvielu un attīsta šo te jēdzienu no tā no sirds un no dvēseles. Un tālāk es dalīšos savukārt ar šo te padziļināto skatījumu uz kritisko veselību pratību. Ja man jārunā par jauniešu vidi, veselību pratību un kritisko domāšanu, tad jēdziens kritiskā veselība pratība ir loģiskākais iznākums. Un jaunieši ir adekvāts vecums, lai mēs sāktu domāt un trenēt viņu jau tā diezgan nopietni, nevis vienkārši lietot veselības informāciju, bet darīt to tādā aktīvā, kritiskā, zinošā veidā. Jā, nenoliedzam, prasīgs veselību pratības līmenis, nenoliedzam, to visur sāk un to visur piemin, jo bez zināšanām, bez labām zināšanām par veselību, nu, mēs vienkārši ļoti ātri uzkārsimies tajā informācijā, jo es taču nevaru atšķirt un izvērtēt. Un, nu, kā es varu pieņemt lēmumu, es varu gribēt ļoti kritiski domāt, bet man nav informācijas. Un kā, nu, tieši tā kā šobrīd, nu, kuru vakcīnu būtu labākā COVID-19 gadījumā, ne tik tautu jauniešiem, bet ja mums prasīt, nu, ja man nav tik padziļināts zināšanas, nu, es nevaru. Un tā kā, lai mēs runātu par kritisko veselību pratību, tad jā, nu, tāpēc tas zināšanas par veselību ir vajadzīgs, un tāpēc arī bērniem bioloģija un šīs te zināšanas, kur tiek trenēts pamata lietas par veselību, ir ļoti nozīmīgas. Šeit ir vajadzīgs spēt komunicēt, jā, šeit ir visādi sociālās prasmes, satieksmi, komponents iekšā. Nu, tas vēl viena tāda lieta, kas ir, sacīm, kā lai to tagad veicina. Ja te pat uzreiz jūs varat redzēt, ir kritiskā domāšana, jo bez kritiskās domāšanas kritiskā veselība pratība vienkārši, nu, tā kā mašīna bez motora, nu, tad to nav. Nu, te ir vēl viena piebilde klāt, kad ir vajadzīga motivācija un interese. Un te jūs kā cilvēks ikdienā strādā ar bērniem, ar jauniešiem, tas, protams, ir ļoti tāds nu, izaicinošs moments, kā veicināt šo te motivāciju, kā veicināt interesi, jo nu, var jau pilnīgi normāli tas bērns pateikt, ka jaunis nu, man neinteresē, man vienkārši tās lietas neinteresē. Tas ir normāli, ka kaut kam kaut kas neinteresē. Un kā tagad tu viņu spiedīsi būt par kritisku veselību pratīgas, veselību pratībā kritīgi jauniet, nu, viņu tas neinteresē. Nu, man pieņemsim, tas tiešām būs pilnīgi personīgi. Man absolūti neinteresē mūzika, nu, es neko nevaru izdarīt, nu, man neinteresē. Man mūzikas pratība ir nulles līmenī, ja ne mīnus viens. Un ne man ir interesi, ne man ir motivācija, nu, neko. Nu, tas ir tāds atklāts jautājums, un droši vien, kad arī tur ir tad bērniem jāstrādā, iespējams, kā atšķirīgi vai savādāk, vai ir jāņem vērā to, ka viens būs tāds, kas tiešām viņam būs liela interesi, un vienam būs ļoti minimāla interesi, līdz ar to vēlme būt kritiski domātājiem arī var par veselības informāciju, var līdz ar to būt mazāk. Nu, tas ir tāds bišķiņ tāds mūsinošs moments, protams, jā. Bet tas ir kur varētu būt. Un kas ir tālāk? Tālāk kritiskā veselība pratība un tostarp arī kritiskā domāšana sadalās trijās darbības jomās. Un tas ir tāds izaicinājums mums visiem. Pirmā joma būs vispazīstamākā. Tas būs no mediju pratības, tā ir daudz runāta lieta, kā hei, jā, draugi, bet mums tā veselības informācija, kas jaunietim tiek piedāvāta vai viņš pats viņu atrod,
Nu, viņu ir kaut kā jāmēģina novērtēt, izvērtēt atbilstoši, atbilstoši. Labi. Bet tad tālāk nāk tādas divas mazāk izrunātas lietas, un ir pat publikācijas, kurās tiek teikts, ka bišķi pa daudz viņas ir aizmirstas. Es dalīšos ar visām ar viņām, lai jūs varat paskatīties un padomāt, ka jūs kādu no viņām uzrunā, jūtat saķeri ar saviem jauniešiem. Var jābūt, ka esat, varbūt, ka gribat mācību vidē ienest kādu šo kritiskās veselības pratības jomu, lai nebūtu tā, ka mēs paliekam tikai pirmajā, nu tajā tradicionālajā, biežākajā. Un šeit uz priekšu būs visas trīs šīs jomas, pēc tam arī šeit ir patstāvīgais darbiņš, kas būs pēc tam grupās, attiecīgi arī tad būs dalīts tā kā par šīm te jomām. Šeit mēs varam uzreiz tā uzāpot un teikt, šito es pazīstu. Veselības informācijas kritiska analīzēšana un tāda vērtēšana. Tas arī ar ko bija paši ievad vārdi par kritisko veselību pratību, kritisko domāšanu. Mums tiek piedāvāta informācija un tagad mums ir jātiek galā, vai viņa ir ticama. Tad man ir jānovērtē veselības informācijas ticamība, tad man ir jānovērtē, no kurienes es to informācijas darbu ieguvusi, un tas nāk ļoti ciešā saķerē. Jūs uzreiz atpazīsiet, aha, tā ir tīrā mediju pratība vai informācija pratība, ka tas jau skolās tiek mācīts, un tas ir labi. Tikai šito visu šoreiz mēs pavēršam uz veselības informāciju. Te uzreiz tālāk tiek runāts, vai šajā informācijā var saskatīt kaut kādas iespējamās kļūdas, kaut kādas problēmas. Vienalga, vai tas ir saistīts ar atspoguļojumu, tur kaut kas pietrūkst, vai nav references dotas pietiekami korektas. Nu, ir kāda kļūda, kas vai novirze, vai tā problēma, kas, ko varam mēs teikt, kas mums rāda tādus sarkanie lupat, kas man liekas paga, un šis man ir jāpārbauda. Jā, kā mēs varam atšķirt, kāds ir viltu ziņas, tās būtiskākās pazīmes, pēc kurām es varu teikt, nu, pagušķis nav laikam īsti, kā mēs tagad noticējušam. Bet te jau ir mazliet tālāk. Te jau ir tālāk mazliet pabīdās. To mēs varētu it kā likt punktu, bet kritiskā veselība pratība iet vēl cīnāk. Viņa saka, tagad, mums ir arī jāmēģina diskutēt par autora vai ziņas slēptajiem nodomiem. Tas nāk tīri no kritiskās rakstpratības. Te parādās tās aktīvās attiecības ar tekstiem. Kas varētu slēpties aiz tā teksta? Kāpēc tas cilvēks to ir publicējis? Vai kurš to ir publicējis? Un, man vajag parakstu dziļāk papētīt, kas tur ir aiz tā. Nu, un tas pēdējais ir arī es parādīšu patstāvīgos darbiņus, kurus var ar skolēniem varbūt izspēlēt. Labi, tu esi dabūjis tikt informāciju. Labi, tu esi pat izvērtējis, un viņa pat ir ticama. Šķietams, ka viņa ir ticama. Viņa tev der? Un tā ir tā atbilstība manai realitātei. Tajā labajā pusītē, ko jūs redzat, ir tāda puspiemēri. Tie vēl nav tādi īstie piemēri, ko darīt tālu klasē, bet tie ir tādi puspiemēri, nu, par kuriem var tā kā padomāt. Nu, te ir viens moments uz to ļoti dažādo veselības informāciju. Te būs tie teksti. Un šajā brīdī nāks gan YouTube klips, kuram ticu, neticu. Te nāks Instagram bildīte. Ticu, neticu. Te nāks kaut ko man apsūtīja draugs WhatsAppā, kur tu dabūji to informāciju? A, man vajag draugs WhatsAppā apsūtīja, redz, kur ir, no kurienes to draugs dabūjis, es nezinu. Šī informācija var nākt no ļoti dažādām pusēm, un te tiek meklēts tās kopsakarības, un viens no tām idejām ir jāka, ja tu pa vienu lietu dabūni informāciju, pameklē vēl no citiem informācijas avotiem, ko citos informācijas avotos par tavu interesējošo lietu, tā kā saka. Šeit ir, jā, no mediju pratības, šī momenta ups, viltuziņa ar lielu varbūtību, tā ir viltuziņa, kā tu identificēt, kā tu atpazīt, un šajā gadījumā orientējamies tieši uz veselības tēmām, nevis vispār, kā mediju pratībā varētu būt, bet tieši uz veselības lietām. Paskatamies, mēģinam aicinām jau pusauču jauniešu paskatīties, kas varētu ietekmēt šos autors. Kas viņam lika to tā pateikt? Tas var būt arī posts vai ieraksts Facebookā. Kāpēc viņš tā teica? Vai kāds ir viņa mērķis nodoms? Un paskatīties dziļāk, parakt dziļāk. Reku parādās šīs te aktīvās attiecības, un tas ir lieliski, ka jaunietis izlasa kaut ko tekstu un saka,
Jā, bet fantastiski. Tas tā man tā radinies teica, bet, jā, bet kāds bija mērķis tam sižetam? Nu, un, ka Igaunijā viss ir vaļā. Kāpēc vajag rādīt, ka Igaunijā viss ir vaļā, ja mums ir viss ceļ? Jā, bet kāds? Mēs izejam uz kaut kādām, nu varbūt latviešu valodā šaubas izklausās tā nepatīkam, bet te ir tā, jā, bet es iztaujāju, es došu papildus jautājumu, es pameklēšu un tā, tāds bišķiņ tāds dinamisks aizdomīgums, nu, bet tāds pozitīvs aizdomīgums. Nu, un beigās vēl tas man der. Un tā atkal ir tas jautājums, ka, lai es atbildētu uz jautājumu, lai jaunietis atbildētu, vai tas man der, mums ir jāzina, ko viņam vajag. Viņam pašam ir jāzina, ko viņam vajag. Un tikko jums bija stāsts par ēdienu, par uzturu, un ļoti daudz jauniešu interesējās par uzturu. Ko man vajag, kā man ēst, tāpēc, ka es esmu sportists, nu, un tad viņam vajag specifiskas informācijas, un tagad viņš dabūjis to informāciju, un tagad viņam ir jāsaprot, vai tas man der, bet lai vai man tas der, man ir jāsaprot, ko es gribu, kāds ir mans veselības mērķis, ko es gribu sasniegt, uz ko es tiecos, un tamlīdzīgi, un tamlīdzīgi. Un ja es gribu sešpaku, kā man teica jaunieši pusaudži, es gribu sešpaku, tad man vajag informāciju, kā dabūt to sešpaku uz vingrinājumiem, kāds vingrinājums man pildīt, lai es dabūtu to sešpaku. Nu, un tad es derēs, jā, tad tā informācija man tā kā šķiet, ka derētu. Tā kā te ir vēl tāds dziļāks saknis, lai es pateiktu, laikam, der. Tik tālu ir labi. Bet tad sākās otrais un trešais kritiskās veselības pratības līmenis, nu, un tad skatāties līdzi, kā jums liekas, cik daudz no jau skolas vidē kaut kas tāds ir stāstīts, un cik daudz tomēr, nu, tā kā liekas, šie varbūt mazliet mulsinošāki kritiskās veselības pratības līmeņi, man arī liekas reizēm mulsinoši, un reizēm saka, ka viņiem pievērš pārāk maz informācijas, bet, nu, labi, parādīšu gan, jo man liekas, tie ir interesanti. Par veselības sociālajiem determinantiem. Tās ir lietas mūsu sabiedrībā, kas kaut kādā veidā var ietekmēt mūsu veselību. Nu, manis bieži vien varbūt neatkarīgas lietas vai ar manu tiešo, manu ikdienas dzīvi, nu, tieši nesaistīts. Es nevaru pieņemt liels globāls politiskos lēmumus, es nevaru ietekmēt kaut kāds ekonomiskos lēmumus, kaut ko, kas notiek sabiedrībā. Un te ir tāds stāsts, ka, protams, šāda informācija mums ir, ka tiek izdarīts kaut kāds lēmums, kas nozīmē to un to, pieņemsim, atļaut, neatļaut tur vakcinēt ar AstraZeneca vai vēl kaut ko tie, jo tādi lieli politiski, ekonomiski un tā tālāk lēmumi, kas kaut kādā veidā ietekmēs tālāk mūsu rīcību. Šeit nāks, un es arī parādīšu uz priekšu vienu piemēru, veselības sociālajie determinanti arī ir mazāki mikro tādi līmeņi, cilvēku izglītības līmeņi. Nu, tad mēs varam teikt, tā ir taisnība vai tā nav taisnība, ka cilvēki ar augstāku izglītību ir tā kā ar mazāku aptaukošanos, vai cilvēkiem, kuriem ir augstāk ienākumi, viņu uztura paradumi ir labāki. Tikko atsaucoties uz jūsu iepriekšējo nodarbību, tad mēs varētu likt uz hipotēzi un jautāt, un jauniešiem teikt, sameklē man tagad parādi uz pierādījumiem balstītā veidā. Gan, ka ienākumiem ir saistība ar labākiem, labi, varbūt sliktākiem veselības uztura paradumiem. Ja kāda veida sociālas lietas, kas ir mūsu dzīvē, šķietams pirmā brīdī, kur viņas ir, bet viņas te pat ap mums ir, kas var ietekmēt mani un sabiedrības veselību kopumā. Nu, te tā labā ziņa ir. Te tā labā ziņa, kas, manuprāt, ir ļoti, ļoti nozīmīga arī jauniešu populācijām, dot tādu informāciju un ļaut lēnu garu apzināties, ka ir kaut kādas lietas, kas nebūs, ka kaut kas ar veselību nav tikai saistīts ar tavu izvēli. Kaut ko noteikti tas, kur tu esi piedzimis, kur tu esi uzaudzis, kāda ir tava vecāka izglītība vai apkārtējās vidas apstākļi. Tā labā ziņa tāda, ka šāda informācija var mazliet mazināt tādu vainošanu, ka lūk, tev tur nav tas sanācis un sanācis, jā, nesanācis tam bērnam, varbūt būt fiziski aktīvam tik ļoti vai ēst tik perfekti, kā gribējās, bet izrādījās, ka viņam sociālais atbalsts nebija pietiekams. Tā kā šeit mēs pavaram vaļā to veselības vidi uz vairāk tādiem sociāliem aspektiem. Un uzreiz blaku šeit piemēri, kas ļauj lēnām arī jaunietim un pusaudzim, nu šis ir tas vecums, viņš jau to var sākt apzināties, ka jā, bet tiešām populācijā, kurā ir augstāks bezdarbs,
ir arī augstāki ABHO rādītāji. Vai tā ir? Ja tā, mēs tā nezinām, vai tā ir, tad tas ir pētīts. Mēs varam aicināt jauniešu pētīt līdzīgas publikācijas, mēģināt atrast rezultātus par to, vai ir tā, ka tas bezdarbs, kas sabiedrībā pieaudzis, ir saistīts ar kaut kādiem neveselības paradumiem. Mēs varam prasīt, kā darba vidi ir saistīta ar izdegšanu. Nevis pateikt, lūk, ka tu esi izdedzis, un tāpēc tu esi nīkuls, tāpēc tu esi izdedzis. Bet tā darba vide jau varbūt iespējams ļoti nospriegotā darba tirgus rezultātā rada to izdegšanas vidi pēc būtības. Un tas izdegšanas sindroms, nu, tas piedzīvotais veselības iznākums, nu, tāds normāls, no automātiski. Tas tā notiekas. Tas tā Tas jau ir tajā sociālajā telpā. Var diskusijas dažādas izvērst par to, kāpēc jauniešu prāti, kāpēc pieauga aptākošanās bērnu un jauniešu vidū. Nu, pirmais, ko es biežāk minēju, tur ēšanas, no pareizi ēšanas paradumu un fiziskā aktivitāte. Labi, ejam dzīvā. Kur ir fonds šiem te fiziskai neaktivitātei? Ejam dzīvā, rūpamies, skatamies, kāds ir fonds. Nu, kāds teiks, nav motivācija. Labi, viens variants, bet vēl kāds. Un rokam dziļāk, bet rokam iekšā nevis manā, kā cilvēka individuālajās izvēlēs, bet šajā sociālajā telpā. Nu, te var diskutēt par iemesliem, kāpēc cilvēki atsakās no vakcinēšanās. Un tā kā atveram to tēmu vaļā, tad tam jaunietim sāk parādīties, interesanti, izrādās, ka ir dažādi iemesli, kas var rezultēties konkrētos veselības paradumos. Un te ir tā doma, ka caur veselības informāciju, es viņu vairs neizvērtēju tikai savā kontekstā, mēs aicinām, iepazīstinām jauniešus ar to, ka jādraugs mīļais. Veselība ir daudzu tavu izvēļu rezultāts, bet reizēm ir kaut kas vēl, tu dzīvo sabiedrībās, sociālajā vidē. Un nu, tas arī var radīt apstākļus, kāpēc ir tā, kā ir. Un mēģināt vērt to vaļā. Tā ir vēl otrā lieta. Nu, tad ir pats interesantākais ir trešā lieta. Un te ļoti maz komentāru, tā ir kolektīvā rīcība. Un te ļoti tas sajiet kopā ar to iepriekš pieminēto pedagoģijā teorētisko virzienu, kritisko veselību pratību. Mums ir informācija, mēs viņu sapratām, mēs esam nu, tādi spējīgi viņu lietot. Mēs pat apzināmies, ka manu veselību vai mūsu veselību ietekmē kaut kādu lielāku sociālo faktoru, daram kaut ko. Un tad beigalā kaut ko daram. Nevis, nu tā jau ir, tā jau neko nevar darīt, bet kaut kas ir jādara. Ja mums bērni daudz par daudz traumējās, un tad mēģinām kaut ko darīt, ja mums ir kaut kāds identificēts veselības problēmas, mēs mēģinām kaut ko darīt, jautājums, ko? Un, lūk, šis ir trešais tāds ļoti prasīgais kritiskās veselības pratības līmenis, kas varētu varbūt viestāt bišķiņ smīniņu par to, ka kur tad tas jaunieks tagad liksies, ko viņš darīs. Nu, varbūt savā jauniešu vecumā nu, viņš pats iniciatīvas var, protams, attīstīt un tā, bet galvenais ir mums spējām spēcināt, ka viņš to var. Un šeit ir divas lietas. Viens ir tas tā iekšējā sajūta, ka es to varu, man ir iekšēja motivācija gatavība to darīt, un otrs te būs panāks teksti. Jo tas ir kaut kā jādara caur tekstiem, mutvārdu tekstiem, vēstuli varam rakstīt, mēs varam organizēt mana balsa LV kaut kāds pārmaiņas, nu vienalga ko, bet kaut ko darīt. Un tas ir tas trešais lielākais līmenis, jā, kas ir tāda uvertūra kritiskajai veselību pratībai, ko ļoti bieži vispār nepiemin un tā, bet par to Paulo Freire noteikti apvainotos kā pedagogs un arī ļoti spēcīgs, jā, pedagogs, viņš teica, kāda tad jēga ir tam visam, ja tas viss beidzās ar to, ka mēs paliekam pasīvi vai figurējam tikai kaut kādā individuālā darbībā. Nu, lūk, un tad, nu, ir tas trešais līmenis, jā, kad, jā, es esmu tikus galā ar visām šīm informācijām, es esmu sapratusi, salikusi kopā, konstatējusi, ka šis nav labi, tur kaut kas ir jāmaina, tad ko mēs darām, bet pārsvarā tas ir kolektīvi, nu, vairāk vai mazāk kolektīvi, lai mēs to varētu pamainīt. Un tur būs viens piemērš uz priekšu, kā praktiski to var mēģināt īstenot, bet, nu, droši vien, ka te bišķi lielāks vecums ir vajadzīgs 16, es domāju, gada 15, nu, jā, 16, lai to varētu. Šis ir tāds, jā, tas ir tāds uvertūra, kad es ne tikai saprotu, bet es arī kaut ko daru, bet atkal pamatoti daru, pamatojoties uz pierādījumiem, uz datiem, nevis tāpēc, ka es vienkārši esmu ļoti aktīvs cilvēks un man vienkārši patīk visādi strādrīti taisīt. Nē, tas ir, šī darbība ir kritiski pārdomāta un nekādā veidā neiet ārpus šīs te kritiskās veselības pratības un kritiskās domāšanas prasībā.
Nu, lūk, daži vārdi par tādu nedaudz atkāpi, tā kā pedagogiem, kas strādā veselības veicināšanā un tā. Par veselību pratību, par kritisko veselību pratību skolēniem, jauniešiem skolā, tādas dažas atziņas no manas puses, strādājot šajā telpā, vairāk labas atziņas. Un tā ceturtā, ka nav vienas pedagoģiskās pieredzes, es pat nedomāju, ka tā ir slikta. Labā ziņa ir tāda, ka šobrīd arī tagad CDC jaunākā informācija nāk par skolām kā Health Literate Organization, tā kā ja ir vajadzīgs teorētisks atbalsts, ak Dievs vai man dienī, cik daudz informācija var dabūt par skolu kā veselību pratīgu organizāciju, kas ļoti cieši saiet arī ar jūsu darbības lauku, ka skolā ir milzīgs potenciāls attīstīt jebkura līmeņa skolēna veselību pratību, bet tā ir uzsvars uz jebkura, un ir gan pārmetumi, ka daudz kārt mēs iesprūstam funkcionālajā veselību pratību, arā atcerties, tas būtu tas zemākais līmenis. Funkcionālā, jā, kritiskā, interaktīvā, nu kaut kā kritiskā, pats sapratīs, kaut izaugs pats sāks kritiski domāt. Nu, par to mazliet ir tāda kritika, bet nu, ir inovācijas, un šobrīd nu, īpaši no Austrālijas nāk ļoti, un Kanādas nāk ļoti spēcīgs atbalsts kritiskai veselību pratībai tieši skolās. Veselība pratība kā veselības izglītības skolā rezultāts arī ir nopamatota gana labi. Te gan nesaka, vai izglītībai vajadzētu būt veselības tur vienotāji, kāds viņš mācīt priekšmets vai integrētāji, par to netiek tad ļoti daudz diskutēts, bet viņai vajag būt atbilstošai konkrētai valstī vajadzībām, un bez veselības izglītības mēs nevaram gribēt labu veselību pratību. Gan pirmais, gan otrais ir par to, ka mums ir jādod pamats bāzu, uz kā tas jaunietis to veselību pratību tad var attīstīt, veicināt, jo tā ne no kurienes viņi neradīsies. Trešā lieta ir ar kompetenci izglītību saistīta. Viņa nenāk no turienes, viņa pati ir organiski radusies veselību pratību šajā telpā, ka veselība pratība ir arī sociāla prakse, ne tikai kognitīvs, ka mums tagad lūk ir jāmāc bērniem lasīt veselības tekstus, un tagad viņus tur kaut kā, ne, viņus ir maksimāli jāsajūtas kopā praktisko dzīvi. Un viens no piemēriem, atnes man tekstus, kurus tu gribi saprast vai par kuriem tu gribi runāt. Tā kā, nu, cik nu maksimāli savilkt kopā to, kas notiek klasē, ar to, ko viņi reāli dara ikdienā. Tas gan ir tāds ļoti, ļoti spēcīgs aicinājums, bet manuprāt, viņš šobrīd ideāls aiet kopā ar kompetenci izglītību. Nu, nav, jā, nu, nav tāds viens pedagoģiskās pieejas, un tad, kad es sāku šo tēmu cilvēku, pirms vairākiem gadiem vispār nebija nekāds diži liels informācijas, kā tad mācīt veselību pratību. Šobrīd es sajūsmu ieraudzīt, pieņemsim, 2019. Gada izdevums materiāli skolotājiem, tas, kas ir ielikt šeit slaida apakšā, 18. Nodaļiņa ir, ne, bet, jā, nu, tā kā 18. Lapas, plus teaching of health literacy, es domāju, aleluja, nu, ir forši, super. Beidzot, nākais vien vairāk tāda, un tā ir tāda precīza informācija ar ieteikumiem, kā tad to tieši veselību, nevis veselību kā tādu mācīt veselības izglītību, bet par ko arī mums bija rīta nodarbība, bet tieši šo te veselības pratību kā mācīt. Nu, tas sarkanais bērnu vecums, nu, protams, ja bērnam 6 gadi, tad tur ir viens stāsts, ja bērnam 16 ir cits stāsts, un, nu, tas jums kā pedagogiem ir jau tad ikdiena, bērnu kognitīvā attīstība. Par kontekstualitāti, nu, tikai daži vārdi tādi, kad veselības izglītība un veselība pratība, droši vien, ka Ziemeļkorejā un Francijā ļoti atšķirsies. Protams, kad valstīs ir dažādas lietas, par kurām mēs nerunājam, tas nav pieņemts, jā, tas ir jājūt, un varbūt tās jūs arī jutīsiet, ka ir kaut kas, par kuru mēs tā īsti varbūt negribam vai nevaram, vai tā nav publiski apdiskutējama vai izdiskutējama tēma. Protams, ka veselība pratība var būt tik kontekstuāla un arī veselības izglītība, un tāpēc tur lasot tos materiālus, nu tā, es pieņemsim lasīt franču tādu, es nelasu franču valodā, viņi beidzot ir iztulkot angļu valodā, franču idejas, kā mācīt veselības izglītību, ne tieši veselība pratība, man tā likās, nu, pilnīgi cita pasaule, bet, nu, es neesmu bijis ne Francijā, neesmu bija pazīstama ar viņu izglītības sistēmu, man likās, nu, nezinu, vai mēs tā vajadzētu, nevajadzētu, varētu, nevarētu, likās savādā.
Nu, lūk, un jā, nu, te ir tādas divas lietas, kas tiek ieteikts prasmēs balstītai, tās divas pedagoģiskās pieejas, kuras jūs noteikti tūlīt atpazīsiet kā pedagogi, kuras tiek rekomendētas, bet, nu, nav tāda viena. Nu, šobrīd ir citu to otro vai ļoti aktualizē, ļoti liels tāds impulss ir tieši attīstīt kritisko pedagoģiju veselības izglītībā, tur ir tāds, nezinu, bet tāds liels atbalsts ir. Nu, prasmēs balstītā veselības izglītība arī, protams, ka ir, pat viņi ir, nekurā viņi nav pazudusi, ka nu, ne tikai tie ir praktiski mācīt šīs prasmes, novērtēt, saprast veselības informāciju, mācīties darot, un veselības pratība, veselības pratības prasmes, tā ir vienkārši nu, viens no tādiem klasiskiem mācību rezultātiem. Pa vidu joprojām tur būs mans iemīļotais teksts par to, ka no sociāli noderīga veselība pratība. Ja var sarunāt, tad būtu labi, ja tas pusaudzis skolā, ārpus skolas, man vienalga, kur runā par veselību pratību, nu tad maksimāli viņām noderīgu. Nevis tādu, nu, tas uz mani, nu, tas ir kaut kas, kas uz mani neatiecās, bet tad tās lietas un tādā kontekstā, kas ikdienā viņu uztrauc un kur viņš ikdienā saputrojās šajā te veselības informācijā un nevar atšifrēt, vai tas ir pareizi, nepareizi, man izmantot to, neizmantot, kas ir aizstā informācijas matrā. Nu, uz to akcentu liek abas šīs te pedagoģiskās perspektīvas. Nu, kritiskā veselība radot kritiskā pedagoģija jau ļoti līdzīgi. Tur viņi balstās kritiskajā rakstpratībā, un tad tur var skatīties, kā dziļāk šīs teorētiskās un pedagoģiskās idejas tiek attīstītas. Nu, te ir akcents milzīgs uz aktīvu līdzdalību. Pilnīgi nost tiek aizvākts visāda veida lekciju un stāstījumi, kas šeit arī man beigās ir ielikt retāk, bet nu, kritiskā pedagoģija to īsti negrib. Viņi ļoti grib aktivizēt, ļoti grib spējināt, ļoti grib iedrošināt un spēcināt jauniešus rīkoties ar veselības tekstiem, darboties, mainīt, izmantot viņus, lai kaut ko mainītu apkārtējā vidē un tam līdzīgi. Nu, te ir apakšā dažādas metodes un vai paņēmieni, man allaži ir jukuši metodes un paņēmieni klasifikācijas idejas, kas to atšķir, bet realitātē man viss tur sajūk vienā lielā katlā, tāpēc es arī tā nedalīju nost, kurā mirklī sāks metodes, kurā sāks paņēmieni, nu, praktiski jebkas, ko jūs jau ikdienā izmantojat darbā ar saviem skolēniem, nekas jau tāds ļoti tāds inovatīvs šeit nenāk. Akcents ir uz interaktīvām metodēm, jā, akcents ir uz interaktīvām metodēm, debatas, diskusijas, mazās grupas, lomu spēles, simulācijas, ejam pie veselības ministra uz un taisam prezentāciju, es viņam gribu prezentēt kaut ko. Izsimulējam, izspēlējam lomas, izanalizējam gadījumus, taisam prāta vētras, kartējam veselības lēmumu pieņemšanu, mēģinam risināt dažās konflikta situācijas, protams, tekstu un attēlu analīze, aiz attēliem slēpjās visādas diagrammas, un ja jaunietis atnāk un pasaka, un saka, ka nē, mums nav COVID-19 dēļ pieaugusi mirstība, un atnes šo te klasisko tekstu, kas tur grafiku, ne, tur nebija grafiks, tas bija teksts, kas ceļoja riņķī pa Latviju, atnes mirstību absolūtos skaitļos, tad viņi ir jāanalizē un jāskatās, kā, un jāmēģina izprast, kā tad veidojās mirstības analīze un kā tad veidojās mirstības aprēķins un tā. Vadienī, nu kas tik te vēl nav? Tā ir pētnieciskās metodes, kas ir daudz izmantotas, protams, akadēmiskajā pētniecībā un visi projekta lietas. Nu, par plakātu veidošanām daudzas var teikuši, ka tas jau vairs nav moderni. Nu labi, tad var pārēt uz datorprojekcijām. Ja kaut kādu, pieņemsim, telpisko instalāciju grib taisīt, kā man viens studējas skolnieks teica, ka vajadzētu taisīt tādu projekciju, kas kā izskatās cilvēka plaukšas no iekšpuses, tad, kad cilvēks smēķē. Nu, taisīt kaut kādā 4D vai 5D jau kādā tur dimensijā, lai tu redzētu, kā tas no iekšpus izskatās. Nevis tikai atnest burku ar smērķētāju plaušām, bet nu kaut ko vairāk. Tā. Nu, lekcijas nav jau zemē metamas, protams, kad lekcijas ir šādi noderīgas, bet retāk. Nu, vairāk varbūt tajā pirmajā, bet otrajā retāk viņas tiek izmantotas. Nu, lūk, un pēc laika spriežot, šis būs tāds neoficiāls praktiskās daļas sākums. Man ir vajadzīgs jau kaut kāds minūtes, domāju, nu, 10-15, un tad būs ļoti klasisks turpinājums. Bet šis būs tāds neoficiāls praktiskās daļas sākums. Vai jūs pierakstat vai fotografējat, es nezinu, kas ir atļauts, kas ir aizliegts šajā attālinātajā formātā. Kas būs uz priekšu? Uz priekšu būs dažādi piemēri, kā
auditorijā jau nē, bet klasē nāk attālināt vai klātienē. Dažādas idejas, es jums nosaucu par idejām. Es jums nosaucu par idejām, tāpēc, ka sazinu, kurā mirklī šī metode pāriet par paņēmienu. Un tā, tāpēc droši paliet nedroši, es izmantoju tādu neoficiālu, nezinātnisku jēdzienu, kā mācību idejas. Kuras jums varbūt aizķersies un liksies, o, interesanti, šo es varētu izmantot darbā ar saviem jauniešiem. Viņas būs arī ļoti šauras, līdz ar to jūs varat arī ļoti šauru to ideju paņemt un teikt tā, es varētu kaut ko tādu mēģināt. Var jau būt un visticamāk, kaut ko jūs arī būsiet un kaut kas jau noteikti ir darīts, tā kā es te nepretendēju kaut kādu vaigo inovāciju, bet, nu, varbūt kaut kas aizķerās. Nu, un tādas lietas kā Promoting Health Literacy audita klasē, nu, šobrīd paldies Dievam, nu gads 2017. Un uz augšu šādas publikācijas top, līdz ar to beidzot mums ir kaut kas, kur mēs varam izmantot tās idejas, nu kā tad to veselību pratību tiešām un arī kritisko, kā tad viņu veicināt. Uz priekšu būs tikai stāsts par kritisko veselību pratību un slaida apakšā, es uzreiz arī uzlikšu, slaida apakšā jūs redzēsiet numuru. Ko tas numurs šitas apzīmē? Šis numuriņš apzīmē kritiskās veselību pratības darbības līmeni. Atcerieties, viņi bija trīs. Informācija, sociālai determinanti, kolektīvā darbība. Un jau vienkārši jūs varēsiet paskatīties, uz kuru līmeni konkrētās idejas attīcās. Tajā ieboldētajā, ja tumšākajā tekstā ir tā lielā aktivitāte, nu tā lielā ideja. Un tālāk ar tām būtiņām ir apzīmētas vairāk tādas praktiskas idejas, kuras es ātri izlasīšu, un nu ne visas tā, bet pievērsīšos viņām, un jūs varat nofiksēt, interesanti, šis man derētu, vai nē. Ja jau ir mēģināts un nav nekas inovatīvs, nu tad klausoties tālāk, tā kā pilnīgi brīvi. Tā ir tā vienkārši, nu, es nevaru teikt tā vienkāršākā, bet tradicionālākā lieta. Mums ir veselības informācijas materiāli, teksti, atceraties to tekstu dažādību, sākot ar garu rakstveidu tekstu, beidzot ar to, ka man viens draugs WhatsApp atsūtīja lūk šito te bildi, kas tā pa bildi es īsti nevar saskatīt, viņi diezgan neskaidri, bet tur tomēr kaut ko var redzēt. Un tad viņš man vēl atrakstīja lūk ko. Tā kā, tie materiāli varbūt ļoti lielā amplitūdā, un te pirmā ideja ir paskatīties, vai šī informācijas materiāla atbilst informācijas ticamības kritērijiem. Es izlaidu tādu punktu, ka skolēni paši veido informācijas ticamības kritērijus. Kāpēc? Tāpēc, ka nu, man liekas, ka par to ir daudz skolās runāt, vismaz runāt ar savu kolēgu Lienu Valdmanu, kas ir arī tā kā, studiju laikiem atceroties, ar to ir strādājis, tā kā es domāju, ka nu vai to vajag, vai var izmantot jau esošos, man tā kā vairāk liekas, ka var izmantot arī esošos te kritērijus, un nav ko tur jauns izdomāt. Viņus var papildināt, ja jūt, ka veselības ziņu kontekstā viņus ir jāpapildina, jā, bet vai vajag jaunas, es nezinu. Nu, un te ir divas opcijas, piemēram. Viens variants ir tāds bišķiņ autoritatīvāks, ka pats pedagogs izvēlas un piedāvā kaut kāds skolēniem konkrēts informācijas materiāls, vēlams dažādus. Tā ir jūsu izvēle, tad jūs izvēlaties, nu te kritiskie pedagogi savilktu pieru un teiktu, nu nē, šis jau ir prom no pašiem bērniem, lai paši bērni labāk sameklē. Tas būs tas otrais variants. Bet nu mazums, ja situācija spiež un ir vajadzīgs ātrāk, tad jūs esat tie, kas izvēlās kaut kādu paku ar veselības informācijas materiāliem un tiek iedot konkrēti informācijas ticamības kritēriju, nu, un tad skolēns vienkārši tehniski, tā ir vairāk tāda praksa prasmēs balstītā veselības izglītība, iziet cauri šiem materiāliem un tad izdiskutē, varbūt šeit nevis lēmj uzreiz, bet diskutē par viņu ticamību, tā kā jā, tā kā nē, tā kā tur problēma, tur ko viss bija labi un tā. Uzreiz otrs klāt, ka jūs neko, bet jūs paši lūdzat, lai skolēni sameklē tos informācijas materiāls par kaut kādu konkrētu veselības tēmu, kas viņiem, tā kā kurus viņi var atrast. Vai tiek dota viena veselības tēma, vai dažādas, nu, tur paņemsim uzturs, vai vēl vairāk tikai ar uzturu reklāmas, vai paņemsim tikai augu dārzenu lietošanu, vai plašāka tēma, tur fiziskā aktivitāte vai traumatisms, nu, tas ir ļoti brīvi, kā gribās, kāda ir vajadzība. Bet tur ir tā doma, ka es pati kā skolnieci, es pati sameklēju, un tad varbūt man ir lielāka motivācija burties caur tiem informācijas materiāliem, nevis, ja man iedod no malas. Te ir vairāk tā sociālā praksa ienāk. Nu, tad atkal auditorijā klasē, tad ejam caur šiem te ticamības lietām, un es paskatos, kā mani atrast tie kritērijas, oj, informācijas materiāli ir nav ticami.
Varējām iet tālāk. Te jau ir bišķi tālāk tāds divas citas opcijas. Labi, izdiskutējam, izrunājam par ticamību tam līdzīgi, bet tad uzspiežat uz izvēli. Un tagad draugs mīļais ir jāizdara izvēle par kādu no šiem te informācijas materiāliem un jāizvēlās ticēt vai neticēt uz šiem te informācijas materiāliem, bet nepietiek ar diskusiju. Šeit, pieņemsim, pietiek par pārjautāt, nu, vai tu noticēji šai informācijai, jā, bet tad notiek interesants lietas, ja pajautājam tālāk, labi, bet vai tu šo informāciju dalītos tālāk par citiem cilvēkiem? Tu ieteiktu viņu citiem cilvēkiem izmantot, kāpēc jā, kāpēc ne? Un tas ir tas mazliet tāds mūsinošais moments, kad, es tā kā noticēju, bet, nu, nē, citiem laikam es viņu tā kā tomēr kaut vaidītos sūtīt, ja nu es kļūdījos. Tā kā šādas diskusijas var mazliet jau pavērst uz sociālo pusi. Un, nu, kaut kā liekas, tas pēdējais tāds interesants piedāvājums, jā, un tas pats pēdējais ir šis tā pēdējā būtiņa, nu, tur gan varbūt vairāk varētu būt arī tāds lekcija tipa materiāls, arī man to jaunieši teica, ka es apjūku, ko lai es dāvi, piņemsim, es izlasu četrus materiālus, un katrs no viņiem saka, ka ūdeni vajag dzert atšķirīgos daudzumos. Viens saka, dzer 8 glāzes pa dienu, otrs saka, dzer, kad gribi, un tu man darīt. Un, ja roda šādas, te, ko tad man darīt situācijas, nu, tad varētu būt runa par to, ka tiek pārunāts ar skolēniem un jauniešiem, kur meklēt, ja informācija ir pretrunīga, neskaidra un tam līdzīga, pie kā vērsties, kas varētu palīdzēt šo situāciju risināt un tam līdzīgi. Šeit ienāk klāt komunikatīvā veselība pratība. Principā šeit ir stāsts par komunikatīvo veselību pratību. Veselība pratības līmenis kritiskais, jo projām veselības informācija. Nepatīk šis variants, nu ir vēl viens tāds un tāda opcija, joprojām veselības informācijas līmenis, mazliet savādāks. Nu labi, es tagad esam izvēlējušies dažādas informāciju materiālus, un jā, esam izvēlējušies, ka viņi ir tā kā novērtējuši, ka viņi ir ticami, neticami ir aizvākti projām, visādas viltu ziņas, un tā ir aizvākts projām. To momentu tā kā noslāpējam, tagad sākam domāt par to, vai šis informācijas materiāls tev der. Un te ir tas iepriekš minētais moments, kāds ir veselības mērķis bērnam vispār, ko viņš grib, uz ko viņš tiecās. Nu, sliktāk šeit varētu būt gadījumā, ja totāli nav pilnīgi nekāda interese par veselību un tur nu, nekā ne motivācija, ne interese, tad nu, tajā brīdī varētu būt grūtāk strādāt, jo nu, nav. Kāds ir tās veselības informācijas mērķis bijis vai tās mērķis veselības kopumā, un tad mēs varam skatīties, ko tad tas bērns ir vai tas skolnieks ir tā kā pateicis, kas man ir noderīgs. Un kāpēc? Un pārunāt, ar ko tev šis informācijas materiāls ir šķits, kāpēc viņš ir noderīgs, kā viņš rezonē, reflektē ar tavām veselības vajadzībām. Un tur var būt ļoti interesants informācija, kas nāk ārā. Piņemsim kāds pusaudzis jaunietis var pateikt, ka viņam ir māsa vai brālis, kuram ir celiāki, un tāpēc viņam ļoti nozīmīgs bija konkrēts uzturprodukts skaits, ko nevar ēst celiāki slimnieki. Nevis viņam pašam, bet viņam ģimenē. Vai jaunietis var pateikt, ka, diemžēl, bet kāds no viņa vecākiem slimo ar onkoloģisku saslimšanu, slimu saņem ķīmijterapiju šobrīd, un viņam interesē tāda ļoti specifiska lieta, kā palīdzēt cilvēkam, mamai vai tētim, konkrētā gadījumā pārvarēt ķīmijterapijas sekas. Varbūt tas nebūs 12 gados, tas varētu būt 17, 18 gados, bet viņš to visu redz. Un tās var būt ļoti specifiskas lietas, un tā ir tā labā ziņa, ka, mēs padarām šo te veselību pratību ļoti reālu, praktiski izmantojumu. Nu, vēl, piemēram, man studēju skolnieku teica, viņa saka, ja viņiem kāds iedot veselības aprūpes speciālistu sarakstu un aprakstu, tas būtu ļoti labi. Nu, citādāk ir podologs, ir pediatrs, ir proktologs un beigās, ko viņi visi dara, ar ko viņi vispār atšķirās. Un man tā kā liekas, nu kā var nezināt, bet viņi teica, ka šāds saraksts viņam ļoti noderētu, lai saprast, kur kas un kam līdzīgi. Jā, tad arī par retām slimībām ir bijuši interesējušies un tā. Tā kā te ir tā pelēkajā, ir tāda iepriekšējais, varbūt tāds tramplīns, nu, kad ar skolāniem arī var parūt, tā kā paskatīties, kāda ir šī veselības informācijas vispār vajadzība, un ka viņi paši veido tā kā informāciju, kas viņiem ir noderīga, bet jā, vai tev viņi ir noderīga, kāpēc, un ja es saku, ka šis materiāls riktīgi man noder, nu, pastāstīt, kāpēc, kur kā, un ar kā tas rezonē.
Par kritisko veselību, prātību un mācību idejām nedaudz, tad jā, nu vēl kāds 5 minūtes, un tad mēs vīdīsimies uz praktiskām diskusijām jūsu vidū. Šeit ir mazliet savādāk. Te mēs pabīdamies jau dziļāk uz slēptajām idejām vai nozīmēm. Angļu valodā hidden no atvilātus, kas jūs ielikt pēdiņās, tāpēc, ka man liekas, varbūt reizēm var pārprast, bet tas nav nekas pāresotērisks, bet mēs aicinām jauniešus parakta dziļāk. Un tas ir nu tīri nāk no kritiskās rakstpratības, un mēs mēģinām viņiem ļaut paskatīties dziļāk, jā, bet kas ir aiz šī tēla, ko tu redzi? Nu, un te varianti ir ļoti dažādi. Nu, piemēram, viens variants, dažādi informācijas materiāli, bet tad ņemam tāds varbūt ne bioloģijas grāmatu, bet tad ņemam tādu sociālos mēdījus vairāk, mēdījus vairāk pieejams, kāds reklāmas, saukļus, sociālo mēdiju vēstījums un tam līdzīgi, un lai viņi analizē, lai viņi skatās un mēģina saprast, jā, bet kas slēpjas aiz čipšu draugu paka, draugu čipšu paka. Kāds ir draugu čipšu pakas aicinājums? Un, ja tu ej draugu čipšu paku, tu ievēro to čipšu pakas draugu, to aicinājumu, ne? Kas slēpjas aiz šī te? Kas slēpjas aiz dažādām reklāmām, kas slēpjas aiz dažādiem aicinājumiem un tam līdzīgi? Kuram tas ir izdevīgi? Kāds varētu būt motīvs, kāds varētu būt nostājumi? To paskatīties dziļāk. Un, nu, te ir pa pārtikas produktu reklāmām, jā, tas ir viens no variantiem, kas ir arī tā kā biežāk izmantots, ja pārtikas produkti tiek reklamēti, nu, te es ieliku divus pārtikas produktus, tādu vairāk reklamētus un kādreiz, nu, tad skatās, vai var saprast, kādas marketinga tehnikas šajās reklāmas kampaņās spēlē lielu lomu, vai tur ir kaut kādi zinātniskie pierādījumi, ka pieņemsim Coca-Cola kaut kā zinātniski pierādās un sasaistās kopā ar Ziemassvētkiem un tā, tāpat nedaudz joks. Nu jā, tā kā varētu, kas varētu būt aiz, tā, un kāds varētu būt motīvs. Jā, tāds variants ir, un nu, droši vien, ka tā varētu būt vecums, nu tāds 13 noteikti uz augšu, lai varbūt nu, 13 jau varētu būt. Nu, 12, nē, nu, lai būtu 13, kas varētu vairāk tā kā paskatīties. Šis ir viens piedāvājums, kas nāk no Vācijas. Nu, Vācijas izglītības sistēma ir dīvāja, savāda, mums dīvāja, bet savādāka. Paskatieties, vai var noderēt jums. Te gan ir stāsts par tīro evidence-based medicīnu. Tas varētu ļoti saiet kopā ar zinātnes pratību, ar informāciju pratību, jo šobrīd sauklis, kā pētījumu pierāda, tad, nu, to var dzirdēt, tas visur kur. Šobrīd mēs tā kā daudz ir apķērušies, slēpjotais ar šī saukļa, ka pētījumu pierāda, ka var debes brīnumus sastāstīt. Nu, un te ir stāstījums, bet viņi paši ņem diezgan jau tāds pieauguši bērnus, jau tāds 16-18 gadu, viņi bija trenējuši bērnus tīri tādai veselības informācijai, kas ir balstīta zinātnē pierādījumos, skatoties dažādus pētījumus, analizējot viņu metodoloģiju, respektīvi mēģinot atšķirt pētījumu no pētījuma. Pētījums, kurš tiek pasludināts par pētījumu, bet viņš neizsver pētījumu kritiku, līdz pētījumam, kas tiešām ir pētījums. Un, nu, tas man arī likās tā nozīmīgi, varbūt tieši šajā laikmetā, ka aiz pētījumiem mēs slēpjam paisi dažādas lietas un ejam dziļāk šādā formātā. Nu, vēl viena opcija ir par sociāliem determinantiem. Te ir piemērs, piemēram, kā mēs varam diskutēt par veselības tēmām no dažādām iespējamām perspektīvām. Un varbūt ne pat diskusija, bet debati. Varbūt ne pat diskusija, bet debati tiek vairāk tā kā aicināts meklēt un skatīt. Nu, tēma, tas ir mans aizgūvums no Somijas autori. Viņi saka, nu, palaidiet tēmu ar smēķēšanu saistīt ieguvumu zaudē. Ja jūtat, ka var vispār smēķēšanu ar ieguvumiem sasaistīt, ja nav tāda sajūta, ka ir tāds pretmets, nu, tā, ka negribaši to tēmu vispār cilāt. Un te ir dažādi iespējami, ja tādi debašu argumenti, bet, nu, jā, tādi provocējušie momenti. Kāpēc, jūsuprāt, cilvēku uzsāk smēķēt? Ko, bet, nu, kāda, jūsuprāt, ir tie iemesli, kāpēc tā smēķēšanas atmešana varbūt tā diezgan apgrūtinoša? Vai jūs varat saskatīt smēķēšanā kaut kādu kultūras ietekmi un par izmaksām, par kādus pretsmēķēšanas kampaņas ir kaut kādi argumenti tiek izmantoti? Šeit ir viena tēma, bet varam vaļāt un mēģinam viņus bīdīt jauniešu skolniekus uz dažādiem, nu, tādiem argumentiem, idejām, ka
jā, tā nav tikai reizē mana izvēle, ja tā ir mana izvēle, bet kuru var ietekmēt citi apstākļi. Un te ir dažādas opcijas. Bērns var sagatavot savu informācijas paku, ar kuru es strādāšu debašu laikā, jo man tad vismaz ir uz ko atspērties. Pedagogs ir klātesoši, bet baigi neorganizēt to visu lietu, kas menedžē. Un tā doma ir tāda, ka mēs mākam bērnu mācās jauniešu salikt kopā dažādu veidu informāciju, uzklausīt viens otru un tad izdarīt kaut kāds kopējs secinājums, ka tā bilde nemaz nav tik vienkārša. Tad aiz smēķēšanas izvēles vai atteikšanās smēķēt pārtraukšanas ir kaut kāda sociāla faktora. Tad cits tēmas atiek, protams, piedāvāts, kāpēc vakcinēs, nevakcinēs, lieto, nelieto uzturbagātinātājs, kāpēc lieto ātrās uzkodas un tam līdzīgi ideja mēģinam atrast sociālo fonu šim te veselības uzvedībai. Nu, te arī ir kaut kas līdzīgs, bet mazliet varbūt tāds atšķirīgs. Nu, te ir piemērs no vienas publikācijas par to, kā tiek mācīta kritiskā veselība pratība Amerikā. Un vidū mēs ieliekam veselības paradumu. Nu, vienalga, maskustība, skrīningu, apmeklēšanu, aptaukošanos. Tāda ļoti, ļoti liela, varbūt netika konkrēta tēma, kā tas bija priekšējā un kā tas man ietekmē, bet tad vēl vispārīgāk tēma. Un palaižam uz to, lai paši skolēni sāka kartēt sociālo fonējumu, kas šo tēmu, šo te notikumu varētu ietekmēt. Akcents vienīgai šeit ir uz sociālajiem cēloņiem. Ja viņi sāk bīdīties uz bioloģiskām lietām, tad sakam, jā, tas varētu būt, protams, un tas bieži vien arī ir, bet paskatamies šoreiz no tās sabiedrības puses. Un atkal te vidūcī mēs varam ielikt, ja kāda veselības tēma mums interesē, un pajautāt, kādi vēl šie te sociālie cēloņi to varētu ietekmēt. Iepriekšējā gadījumā tas bija vairāk tas cilvēku individuālais lēmums, un kā to var ietekmēt apkārtējais fonds, un kā dažādām veselības lietām varbūt gan pozitīvās, gan negatīvās puses. Šeit ir mazliet savādāk, šeit ir viens veselības iznākums un iespējamie sociālie cēloņi, kas to var satracināt. Un metodi šeit varētu būt tie tādi kartēšana. Nu, un tāds pēdējais, un tas nu ir tas rīcības moments, un tas nu ir tas rīcības moments. Te būs dažādi ieteikumi, un te ir jāskatās no vecuma puses, kurā mirklī un kā to vispār nomenedžēt. Austrālija ārprātīgi aizraujās ar kritisko pedagoģiju veselību pratībā un ļoti aktualizēja to, ka 21. Gadsimta jaunietim ir ne tikai jātiek galā ar veselības informāciju, ne tikai jāsaprot, ka aiz veselības lietām slēpjas arī sociālas lietas, bet viņam arī ir jāsaprot, ko viņš var mainīt tajā visā. Un šis ir Freires modelis. Šis ir Freires modelis, kurš ir veiksmīgi attiecināts uz veselības izglītību. Ideja kāda? Ideja ir tāda, ka tiek tā, tas darbs notiek trijās fāzēs, un tā doma ir tāda, ka tas viss sākās ar stāstu, ka skolēni paši, nevairs pedagogs, šeit ir skolēni paši, vienojās par kaut kādu aktuālu, nu, vēlams jau sabiedrības veselības problēmu, kas šajā sabiedrībā ir. Nu, būtu labāk, ja viņi to izdarītu paši, tad viņiem būs vairāk motivētāk kaut ko viņi mainīt, nevis, ka viņiem pateikt, viņi mums neīst. Otrā fāze ir tāda, ka viņi tā kā ir vienojušies par šo tēmu, viņi diskutē par viņu, par tām lietām, kas bija priekš jau runāts. Kāda ir cēloņi, kas tur ir, kas nav, ko mēs zinām, nezinām par to. Tad viņi izdiskutē. Tad vienkārši veidojās tas kartējums, ka tā tēma nav tik vienkārša, izrādās, ka smēķēšana ir arī iegūma, smēķēšana ir arī zaudēma, bet ja mēs ieliekam smēķēšanu kā determinanta pa vidu, izrādās, ka cilvēks, kurš ir uzaudz ģimenē, nu, viņš varbūt vairāk būs tendēts smēķē, tāpēc, ka viņš ir tā kā sociāli iemācījis šo paradumu. To visu viņi ir apdiskutējuši šeit tajā otrajā fāzē. Un tad ir trešā. Skolotājs, pedagogs šeit ir klātesošs. Viņš visu laiku vada to procesu, bet vajag neiejaucās viņā. Un trešā fāze ir, ko daram. Un tā ir tā kolektīvā rīcība. Un man ir prieks, ka par to tiek aktualizēti arī jaunieši. Un te ir ar būtiņām, kas nav darīts un ko jaunieši paši nav izstrādājuši. Nu, es arī pastāstīšu par to sarkano pašās beigās. Nu, tad, piemēram, nu, ja jaunieši paši saka skolā, viņiem ir problēmas ar ņirgāšanos, viņi ir izdiskutējuši, iespējamiem cēloņiem un tā,
lai viņi paši sastāda, viņuprāt, rīcības plānu, kas būtu jādara, lai mazinātu ņirgāšanās izplatību skolā. Kāds būtu tas rīcības plāns, ko viņi redz, kas būtu jādara? Viņi paši, balstoties uz literatūru, ko viņi var meklēt un izmantot un tam līdzīgi, tu, protams, viņi to var darīt. Nu, mazāk varbūt tāds sarežģīta lieta. Nu, viņi saka, ka veselības izglītība nav interesanta. Tēma varētu būt, piemēram, mums nepatīk. Nu, un tad viņi diskutē par to, kādas, kāpēc nepatīk, kas tad mums interesē un tam līdzīgi. Un beigās tad viņi sastāda tēmu sarakstu, kas ir mums šeit interesanti un par kurām viņi gribētu uzzināt vairāk. Tā kā skolēns pats līdzdarbojas mācību programmas tapšanā vai mācību satura tapšanā. Nu, biežāk varbūt arī mūsdienās izmantots, kā viņš iejūtās tā kā skolotāja vietā, pats plāno, bet te plānā un realizē vienu mācību stundu par citiem interesējošu veselības notikumu. Nu, par to veselības grāmatu, tur tā uzmanīgi, protams, tur jāskatās no reālām iespējām grāmatu, viņi nepublicēs, tāpēc tu grāmatu likt pēdījās. Bet te tā pamata ideja ir, ka, nu, tagad gan izlēmiet, draugi mīļie, kādu informāciju jūs liksiet savā infografikā bukletā, kuru jūs dosiet citiem cilvēkiem. Nu, tā ir tā uvertūra. Ja es tagad saku, ka es šo informāciju esmu gatava dot citiem cilvēkiem, man ir ļoti jābūt pārliecināti, ka viņi der. Nu, te vairs nevis analizē kampaņas par veselīgu uzturu, bet ņem un izstrādā un prezentē viņu, ja to var, ja to spēj, ja to atļauj tehnoloģijas. Un man tāds ļoti mīšs variants bija arī austrāļi. Viņi saka, nu, tad rakstam vēstu veselības ministra. Bet tad tiešām viņi arī uzraksta. Nu, te tas sarkanais būs nākamais, ko es piebildīšu. Tad nevis viņi izlēma, kad ir jāraksta, bet tiešām arī tad viņa tiek rakstīta. Nu, tas sarkanais, ko nozīmē tas sarkanais? Nu, Frēri jau bija teicis, ka vajag to visu reāli arī īstenot. Nu, protams, ka realitātē tā reālā darbība ir... Nu, tik tālu, cik viņa skolniekam un pedagogiem ir iespējama. Protams, ka nu, mēs visu nerealizēsim, bet nu, tad tiek teikt, tad izdariet tik tālu, cik reāli tas ir iespējams. Nu, tad vismaz to vēstu uzrakstam. Nu, labi, nesūtam, bet nu, tad uzrakstam. Nu, tur tās beigas ir bišķi provokatīvas, jo citreiz var būt tāds vilšanās. Nu, lūk, uzrakstījām un izmetām izkastē, nu, vai forši. Bet, nu jā, tā kā tās idejas par tām nobeiguma fāze ir tādas diskutables tieši skolas un jauniešu vecumā, jo, nu, tad tie resursi ir ierobežoti. Bet tā doma ir labi. Analizējām, sapratām informāciju, lietojām. Un tagad arī kaut ko izdarām. Un tas ir kritiskās veselības pratības augstākais līmenis, bet izdarām tikai tajā gadījumā, kad visa iepriekšējā informācija ir pārbaudīta, izmantota kritiski, un viss ir apdomāts no kritiskās veselības pratības labākajā finesā. Nu, kaut kā tā. Un tās ir tāds pamata idejas no manas puses, ko es gribēju padalīties ar jums, kas šobrīd zinātniskajā literatūrā un tādos skolētāju materiālos tiek ieteikts nevis vienkārši par veselības izglītību, bet tieši par kritisko veselību pratību un jauniešiem.